Izraēlai turpinot savu zemes operācijas Gazas joslā, gaisa triecienā nogalināts viens no palestīniešu kaujinieku grupējuma Hamas līderiem Marwans Issa. Viņš bija grupējuma trešais augstākais komandieris un augstākā Hamas amatpersona, kas mirusi kopš kara sākuma oktobrī. To apstiprināja Baltais nams pēc ASV prezidenta Joe Biden un Izraēls premjera Benjamina Netanjahu telefona sarunas pirmdien. Vienlaikus šī telefona saruna iezīmēja abu valdību pieaugošas domstarpības par tālākajiem Izraēls militāro operāciju plāniem un humāno pārtikas krīzes situāciju Gazas joslā. Baltais nams bažīs par Netanjahu plāniem īstenot savu zemes invāziju arī Rafahā, Gazas joslas dienvidos, kur patvērušies 1,5 miljonus palestīniešu. Prezidents vēlreiz teica premjerministram, ka mums ir kopīgs mērķis sakaut Hamas, bet mēs uzskatām, ka ir nepieciešama saskaņota un ilgtspējīga stratēģija, lai to paveiktu. Mūsu nostāja ir, ka Hamas nedrīkst būt drošs patvērums Rafahā vai jebkur citur. Taču plaša sauszemes operācija būtu kļūda. Tas nozīmētu vēl vairāk nevainīgu civiliedzīvotāju nāves, pasliktinātu jau tā smago humāno krīzi, padziļinātu anarhiju Gazā un starptautiski Izraēlu izolētu vēl vairāk. Apvienotās nācijas brīdinājušas, ka jau tagad Gazā ir pārtikas trūkums, bet kaujām nerimstot līdz maijam, joslas ziemeļos ieftāsies bāds. The clock is ticking. Pulkstenis tikšķ. Ikvienam un jo īpaši tiem, kuriem ir ietekme, ir jāuzstāj, lai Izraela rīkojas, lai veicinātu netraucētu nepieciešamās humānās palīdzības un komerciālo preču iekļūšanu, lai izbeigtu pārtikas trūkumu un novestu jebkādu bada risku. Netanjahu šodien nepiekāpās un paziņoja, valdība nesaskata citu veidu, kā militāri iznīcināt Hamas, kā tikai iznīcinot atlikušos grupējumu spēkus Rafahā. Un tam nepieciešama savu zemes operāciju, teica Netanjahu. Viņš piekritis uz ASV nosūtīt Izraēlas amatpersonu komandu, lai to apspriestu. Respektējot ASV prezidentu, mēs vienojāmies par veidu, kā viņi varētu mūs iepazīstināt ar savām idejām, jo īpaši humānās palīdzības jomā. Mēs, protams, piekrītam šai vēlmei nodrošināt iedzīvotāju organizētu iekļūšanu un sniegt palīdzību civiliedzīvotājiem. Mēs to esam darījuši kopš kara sākuma, bet es mūsu sarunā prezidentam skaidri pateicu, ka mēs esam apņēmības pilni pabeigt šo Hamas bataljonu likvidēšanu Rafahā. Un nav nekāda cita veida, kā to izdarīt, kā tikai sauszemes iebrukums. Vēl vienā vizītē uz tuvajiem austrumiem tikmēr gatavojas doties ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens, lai runātu par mēģinājumiem panākt pamieru karā, kurš turpinās jau 6. mēnesi. Gints Amoliņš, Latvijas televīzija.